Vai, cik jauka diena šodien, saulains, var atpūsties, izzināt mani jauno draugu. Jā, arī zāles pļāveita ir, saimnieki pastaigāja. Lietas, ka nekas slikts nevarētu notikt. Kas tad te par uzlidojumu? Nelūgti viesi! Ak, nē, nelūgti viesi! Ja nu viņa ceļš nu nav pie mani, jārīkojas. Jāzvana! Jā, halā, policija. Jā, mēs tūlīt būsim. Ak, šausmas. Labi, mēs tūlīt būsim. Vību, vību, ak, nē, policija! Ko jūs te darāt? Vību, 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 vību. Kropšu uzlidojums? Ak, jūs neģēli. Jūs tiekat apcietināti. Par kaut ko. Vību. Nē. Tā. Sēdieties man virsū, tūlīt mēs jūs aizvedīsim. Paldies jums par izsaukumu. Nav par ko. Vību, tā domāja aizbēgt! Vību, atkal padomāja aizbēgt! Te gulies tā! Vību, paldies signalizācijai!